Koalīcijas partijas šodien bija iecerējušas vienoties par nākamā gada budžeta izdevumiem un papildu līdzekļu sadalījumu, tomēr tas nav izdevies. Nacionālā apvienība nākusi klajā ar prasību piešķirt 85 miljonus eiro demogrāfijas pasākumiem. Esam sazinājušies ar Nacionālās apvienības līdzpriekšsādātāju Raivu Dzintari. Labvakar! Labvakar! Kāpēc šādā negaidīta prasība par tik ievērojumu summu? Es noteikti nepiedzīvotīšu, ka tā prasība ir negaidīta. Latvijas Satversmē pirmkārt ir rakstīts, ka mūsu valsts mērķis ir garantēt latviešu nācijas, tās valodas un kultūras pastāvēšanu, attīstību cauri atzimtiem. Un situācijā, ka latviešu skaits turpina sarukt, mēs vienkārši nevaram necīnīties par ļoti mērķtiecīgiem atbalsta pasākumiem ģimenēm ar bērniem. Kādi tie būtu, mēs, piemēram? Runājot par tiem 85 miljoniem, es varētu uzsvērt, ka valdība uzdeva demogrāfijas lietu centram izstrādāt dzimstības veicināšanas programmu. Nu, ja kādam šķiet, ka šī programma neprasa līdzekļus, tad tas vienkārši ļoti naivs pieņēmums. Mēs atklāti sakam, ka tie, kas ir prioritārie pasākumi, cik tas maksā tieši tāpat kā citas ministrijas bija un partijas izvirzījuši savus prioritātes. Bet kas ir šie iecerētie konkrētie pasākumi, kam tad šī nauda būtu veltīta? Tad, kā es teicu, tā ir vesela programma un pasākumi ir ļoti daudz. Pirmkārt, mēs vēlamies, lai ģimenes valsts pabalsts par trešo un katru nākamo bērnu nākamā gada būtu 100 eiro apmērā. Tas ir tikai viens no pasākumiem, bet naudas ziņā ietilpīgākais. Kopumā lielākoties tā ir trešā bērna politika, ja patbalsts tieši tais sabiedrības daļai, kas ir izdarījis izvēli par labu kuplām ģimenēm, un šī iemesla dēļ ir vairāk pakļaut nabadzības riskam nekā pārējā sabiedrība. Pagaidām paldies, Dzintari kungs, un šobrīd mums pievienojas arī ekonomikas ministrs Arvils Ašerādens. Ašerādene kungs, jūs esat teicis, ka tas bija nepatīkams pārsteigums. Kāpēc? Nu, jā, ka tas tiešām bija ļoti nepatīkams pārsteigums, jo valdība vairāk kā 6 mēnešus cīnījās ar nodokļu reformu, un nodokļu reformas laikā mēs vienojamies par politiskajām prioritātēm, kādām mēs ejam uz budžetu, un viennozīmīgi visas koalīcijas partijas atbalstīja to, ka veselības finansējuma palielināšana būs galvenā valdības koalīcija viedošo partiju prioritāte. Šobrīd piesakot šādu aktivitāti apjomā, kas ir līdzīga veselības aprūpas finansēšanai, rada pilnīgi jaunu dinamiku politiskajā procesā. Nu, pēc būtības gan mums jāpārskata visu nodokļu procesu, jo šādu līdzekļu vienkārši valdībai nav. Un tad mums ir jādomā, kā tālāk rīkoties. Tā kā, zināmā mērā, politiskais process ar budžeta veidošanu šobrīd ir apstājies līdz pirmdienai, kad mēs domāsim, kā tālāk rīkoties. Dzintari kungs, vai Nacionālā apvienība uzņemas atbildību par to, ka šīs te budžeta sarunas tādā veidā tiek bremzētas? Nacionālā apvienība uzņemas atbildību pirmkārt savu vēlētāju priekšā, pildīt savu programmu, aizstāvēt savas vērtības, un tā ir mūsu galvena atbildība, un līdz ar to mums ir atbildība, ka mēs esam izdarījuši visu iespējamo, lai savas vērtības budžeta procesā pieņemtu. Un, protams, varbūt kādam ekonomikas ministram vai kādam citam gribētos par visu vienošanos panākt tūlīt rītu pusdienas laiku. Mūsu skatījumā laiks nav svarīgākais. Svarīgākais ir izdarīt maksimumu un nepretni uzstatīt veselību vai ceļus ģimeņu atbalsta pasākumam. Protams, mēs esam atbalstījuši ceļus, bet atvainot būs svarīgi, lai kāds arī par šiem ceļiem nākotnē braukt. Bet pēc finanšu ministrijas aplēsēm 80 miljoni ir summa, ko varētu atvēlēt visu papildu izdevumu finansēšanai. Ja tiek apstiprināts jūsu pieprasījums, tad citiem prioritāriem izdevumiem naudas vispār nepietiks. Tad es atgādināšu, ka arī ministrijas, piedāvājot savus prioritātes jaunajām ministrībām, daudzkārt pārsniedz fiskālo telpu. Un, protams, ka mēs neizvirzam šobrīd nekādas ultimātus, mēs izvirzam mērķi, mēs to aizstāvam, un rezultātā, protams, ka atbalsta pasākumi būs mazāk, iespējams, tie tiks ieviest pakāpniskāk, nu, taču ir jāizdara visi iespējamais, lai panākt iespējami lielāk jaunu pozitīvu uzrāvienu daudz bērniņu atbalstam. Mēs esam gatavi nākt ar saviem priekšlikumiem, kur gūt līdzekļus papildus. Daži no šiem pasākumiem jau ir atbalstīti. Mēs esam gatavi arī turpmāk meklēt šos līdzekļus, taču mēs, protams, negribam būt vienīgie, kas šos līdzekļus meklē.
Ašarādiņ kungs, kāds ir jūsu viedoklis, kā šis jaunais pavērsiens Nacionālās apvienības pieprasījums par 85 miljoniem demogrāfijai, kā tas ietekmēs budžeta sarunas vai izdosies tās veikt iecerētajos termiņos? Nu, redzēsim. Nu, šobrīd premjērs pārtrauca sarunas, paņēma pārtraukumu līdz pirmdienai, taču man kopumā jāsaka, ka šobrīd jau budžetā ir iestrādāt ļoti daudz jautājumi, kas ir tieši demografijas problēma risināšanai. Viennozīmīgi mēs veselības jautājumu un tieši to finansējumu nevaram atraut no demografijas jautājumu risināšanas. Mājokļu programma, kas ir tieši paredzēta un atbalstoša daudzbērnu ģimenēm un kas ļoti veiksmīgi strādāja tieši tādu pati. Labklājības ministrija arī ir virza jautājumi, kas atbalstīja trešā bērnu politiku. Es šobrīd nu, neredzu to kā tādu ļoti konstruktīvu rīcību, uzliekot šādu jautājumu dienas kārtībā, un es domāju, ka, ja šādi mēs virzīsimies priekš, mums ies ļoti grūti. Paldies jums par sarunu. Atgādināšu, ka sarunājamies ar Nacionālās apvienības līdzpriekšstādātāju Raivu Dzinteru un ekonomikas ministru Arvilu Ašarādenu. Tātad valdības sarunas par budžetu turpinās nākamajā nedēļā.